9 kilometrus garajā ekspedīcijā no Neretas novadpētniecības muzeja uz Neretas meteorīta krišanas vietām devās vairāki desmiti dalībnieku. 1864. gada 12. aprīlī netālu no Neretas nokrita divas meteorīta daļas, un šo nozīmīgo notikumu vēlējās izzināt gan pieaugušie, gan bērni. Pārgājienā piedalījās arī astronoms un meteorītu muzeja vadītājs Kārlis Bērziņš, kurš izmantojot gan tagadējās, gan vecās kartes un plānus, mēģināja noteikt meteorīta fragmentu nokrišanas koordinātas. Savukārt cerībā atrast vēl kādu meteorīta fragmentiņu, meklējumos tika izmantots metāla detektors. Varbūtība atrast pēc 160 gadiem ir gandrīz tuvu nulei, bet tāpat laikā mēs ļoti labi zinām, ka ja šie meteorīti, tad meteorītam lidojot atmosfērā, tas sasprāga gabalos, nokrita divi lieli gabali, tie nebija vienīgie. Nokrita, nobīra vēl mazāki fragmentiņi, diezgan lielā, vairāk kvadrātkilometru teritorijā, noteikti ir šeit vēl kaut kur augstnē iekšā, tāpēc arī līdz metāla detektors. Meteorīta daļiņas ekspedīcijas laikā gan neizdevās atrast, bet izmantojot kartes un plānus ar dažu simtu metru precizitāti, tika noteiktas vietas, kur nokrituši divi lielie Neretas meteorīta gabali. Viena lokācija ir Neretas pagastā, netālu no Svajānu un Jauncariņu mājām. Šobrīd tur ir lauksaimniecības zeme. Zeme ir mīksta šeit, kā mēs redzam, un tas objekts, tas akmens ietriecās apmēram pēdu dziļumā, tas ir kā 20-30 cm. Jā. Neretas meteorītam, mēs zinām divi fragmenti, tātad viens šeit un viens tur apmēram 700 metru uz dienvidiem no šīs vietas. Un abi tātad ietriecās nelielā dziļumā, abi bija apmēram 5 kg lieli, viens drusku mazāks, viens drusku lielāks, kopā nedaudz vairāk kā 10 kg šī materiāla tika savākts. No sākta gala jau vecvecāki mūsu stāstīja, ka tas meteorīts ir kritis un ka tas spigu saimnieks ir tā kā ecējot to visu piefiksējis. Tagad viss ir izcirts un ir mainījies reljefs un arī vispārējais, bet apmēram ap šo vietu kaut kā vecie cilvēki tā kā teica, cik tas ir precīzi, to es jums nevaru galvot. Jūs bērnībā mēģinājāt meklēt to vietu? Ziniet, pat prātā nebija. Tas nebija nekas tāds īpašs. Bija un bija. Viens neliels Neretas meteorīta fragmentiņš ir meteorītu muzeja kolekcijā, un muzeja vadītājs bija to atvedis parādīt pārgājiena dalībniekiem. Neretas meteorīts ir akmens hondrīts, kas cēlies Saules sistēmas pirmsākumos. Tādēļ tā vecums varētu būt vairāk nekā 4,5 miljardi gadu. Kosmiskā akmens sastāvā ir galvenokārt olivīns un meteorītu dzelzs. Tieši metālu klātbūtne liecina par akmens kosmisko izcelsmi. Dzirdiet, ir cita frekvence un cita daļa, tāpēc tas, teiksim, tā uzvadās. Jā. Ekspedīcijas laikā tika atrasta arī otra Neretas meteorīta nokrišanas vieta – Dienvidsusējas upes otrā krastā Pilskalnes pagastā, netālu no Poģeļu mājām. Cilvēki strādāja, būvēja šķūni, cik es saprotu, un tad kļuva par aculieciniekiem, dzirdēja to troksni un redzēja, ka tātad te nokūp tātad pakūp tā zemi pa gaisu, ja tā tas gluži kā sprādziens šeit. Sprādziens bija pie debesīm no gaisa nāca tātad. Bet tad te kaut kā tātad zemi gāja pa gaisu, tādā ziņā ietriecās iekšā, kur varēja pienākt klāt un saprast arī, ka tas ir karsts objekts, tāds pat caur cimdiem sajust, ka tas ir vēl karsts kā nokritis. Tagad, kad precizētas meteorītu nokrišanas vietas, Aizkrauklas novada pašvaldībai ir plāns izveidot šajās lokācijās informatīvus stendus turistiem dažādās valodās. Mēs tā kā nākotnē saskatām vīziju šos te Latvijas meteorītu nokrišanas vietas apvienot kaut kādos pārgājienos, apvienot vienā sistēmā, teiksim. Cik viņi ir Latvijā, Neretas meteorīta maršrutiņš atnāk šeit, pēc tam uz Baldonē aiziet, kur Baldonē, kur vēl pie biržiem, kur ir kritis, tad nākotnē tādus kopējo maršrutu, kopējo entuziastu grupas, lai varētu ieinteresēt šeit apmeklēt. Lepnums pa mūsu novadu, pa šo pusi lepnums, ka kaut kas mēs esam tā kā arī Latvijas mērogā un vispasaules mērogā būtībā. Tāds lepnums ir par to. Ar Neretas meteorītu saistās vēl viens interesants fakts – vēsturiskā Ķestera skolas ēka, kurā šobrīd atrodas Neretas novadpētniecības muzejs, ir celta, izmantojot līdzekļus, kas iegūti pārdodot Neretas meteorīta fragmentu. Muzeja ēka bija jau sākotnēji iecerēta kā skola. Neretā būvēt viņa arī šī iecere tika īstenota, un tajā brīdī, kad jau skola bija nolemts būvēt, Neretā nokrita meteorīts. Un bija tik gudri cilvēki, tā skaitā arī toreizējais Neretas mācītājs Pēters Oto Vāgners,
kurš nodeva daļu šo meteorīta Tērbatas universitātē. Un par iegūtajiem 100 cara zelta rubļiem tika būvēta šī ēka. Protams, ne tikai par šo naudu, tur bija arī cita naudiņa, bet tas ir tāds izcils piemērs, ka meteorīts ir pasaules mantojums. Lielākais neretas meteorīta fragments joprojām atrodas Igaunijā, bet citi fragmenti ir dažādos muzejos pa visu pasauli. Latvijā kosmiskais pagātnes vēstneša gabaliņš skatāms Meteorītu muzejā Rīgā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.